Latvijas Mūzikas akadēmijā diriģenta Mārtiņa Ozoliņa vadībā raita rit gatavošanās rītdienas koncertam Dzintaru koncertzālē. Uz skatuves cits citu nomaina jaunie operdziedātāji. Lichtensteinas fonda paspārnē šobrīd ir 20 solisti, un Latvijas koncertā būs iespēja redzēt septiņus. Katrs no mums mēģinā izvēlēties skaņdarbus, kas būtu interesanti klausītājiem, un vienlaikus tādus, kas palīdzētu attīstīties muzikālajā ziņā. Fonda mākslinieciskajam vadītājam vaicāju, vai būtu iespējams, ka es dziedātu divus Wagner skaņdarbus. Saņēmu piekrišanu un esmu gandarīts, ka varēšu tos izpildīt šajā koncertā. Tas ir ļoti izaicinoši, bet vienlaikus ir liels gandarījums to īstenojot, jo sevišķi ar tik brīnišķīgu orķestri un lielisku un pretim nākošu diriģentu. Man par ko ir prieks, ka varbūt tās, ka šī galā koncertā skan diezgan daudz Wagner muziku, jo mēs jau tomēr asociējam kā Wagner pilsēta Rīga un Wagner tradīcijas. Un, jā, skan no dažādām Wagner operām skaistākās ārijas. Un, protams, tas, kas ir aktuāls viņiem, tad mēs spēlējam no Mozarta līdz Offenbacham un operetiem. Tā kā muzika ļoti krāsaina, daudzvietīga un arī paši dziedātāji ir ļoti dažādi, atšķirīgi. Jaunu solistu parādīšanās, tas vienmēr ir notikums. Šī ir otrā reize, kad starptautiskais jauno operdziedātāju galā koncerts International Opera Stars notiek Latvijā. Atklāti sakot, pirmais koncerts Rīgā bija viens no visu laiku labākajiem, kāds mums bijis. Tāpēc mums bija diezgan skaidrs, ka mēs gribam atgriezties Latvijā, un tā cerams nav pēdējā reize. Arī pirms 6 gadiem International Opera Stars koncertu pie mums diriģēja Mārtiņš Ozoliņš. Šī īsā, bet ļoti koncentrētā sadarbība ir apusē interesanta, un arī mums ir patīkami dzirdēt jaunas, neredzētas valsts, jo operas orķestra mūziķi, kas pamatā spēlē šī koncertā, ir ļoti advancēti un erudīti, un viņi atšķir jaunus, talantīgus, spēcīgus dziedātājus, un viņiem tas sagāda baudu. Ik gadu labdarības fonds organizē 4 līdz 6 koncertus, kuros pasaulē izrāda savus stipendiātus. Šī gada koncertu sērija aizsākās Itālijā, un Latvija ir otrā jauno operdziedātāju pieturvieta. Tai sekos Lietuva, bet gada beigās Japāna. Zana Brikmane, Artjoms Kočarjans, Latvijas televīzija.